Godātā dzelzceļnieku saime, sirsnīgi sveicu jūs jūsu profesionālajos svētkos dzelzceļnieku dienā. Latvijā dzelzceļš bija, ir un būs mūsu transporta sistēmas pamats, transporta sistēmas mugurkauls. Latvijas dzelzceļš, neskatoties uz izaicinājumiem, turpina beigt sekmīgi tos uzdevumus, kādi ir uzticēti, gan pasažieru, gan kravu pārvadājumu jomā. 2021. Gads ir arī Eiropas dzelzceļa gads. Tas parāda, ka dzelzceļam arī mūsdienu pasaulē ir aizvien pieaugoša nozīme. Mēs veidojam jaunu dzelzceļa infrastruktūru Rail Baltica, nāk jauni elektrovilcieni, parādās daudzi mūsdienīgi elementi dzelzceļa sistēmā. Tam visam ir vajadzīgs jūsu atbalsts, plecs un līdzdarbošanās. Tāpēc pateicos ikvienam, kas strādāja un turpina strādāt Latvijas dzelzceļa sistēmā. Paldies jums un jūsu ģimenēm par atbalstu, lai jums spēks, izturība un laba veselība.